Labdien visiem klātesošajiem centrālās statistikas pārvaldes rīkotajā preses konferencē par iedzīvotāju skaitu izmaiņām pagājušajā gadā. Lai visi būtu gatavi, mēs varam sākt, es saprotu, ja? Jā. Kopš neatkarības atjaunošanas iedzīvotāju skaits Latvijā saruka katru gadu, jo projām aktuāli ir arī iedzīvotāju starptautiskā migrācija. Kādu iedzīvotāju skaitu rāda centrālās statistikas pārvaldes novērtējums par pagājušo gadu? Kāda ir migrācijas data par pagājušo gadu? Ar šo jūs šodien iepazīstinās centrālās statistikas pārvaldes priekšniece Aija Žīgura. Savukārt mūsu iedzīvotāju statistikas galvenā eksperta Sigita Šulce noslēgumā parādīs jaunumus mūsu statistikas pārvaldes iedzīvotāju databāzēs. Un preses konferencē piedalās arī sociālās statistikas departamenta direktore Dana Bērkmane. Plānojam prezentācija apmēram 20 līdz 25 minūtes, tad jūsu jautājumu nosaucot mediju pārstāvēto. Un visbeidzot noslēgumā blakus telpā aicināsim pacientus ar kafiju. Vārds mūsu priekšniecei Aija Žīgurai lūdzu. Paldies! Redzot, cik ļoti labi apmeklēti šī preses konference, novērtēju, ka šie rādītāji ir tāda augsta interešu prioritāte, un ne jau to, protams, tam var arī piekrist, jo faktiski ir galvenais, viens no galveniem indikatoriem, kas raksturo mūsu valsti, cik daudz mēs esam, ir iedzīvotāju skaits, cik daudz mēs esam šai valstī, kāda mēs izskatāmies, un arī, protams, kā var noraksturot mūsu iedzīvotājs, kas dzīvo mūsu valstī. Šos rādītājus gaida arī citi datu lietotāji, kuri analizē mūsu ekonomisko potenciālu, ekonomiskās attīstības virzienus, kādu mēs esam, kāda ir mūsu dzīves kvalitāte, tā kā, protams, šim rādītājiem ļoti augsta nozīme liela, un mēs, protams, arī to novērtējam, un to, kad interese ir tāda liela. Sākribētu ar šo kopējo slaidu, kurš raksturo pastāvīgu iedzīvotāju skaitu ilgākā laika dinamikā, kā jau minēja Sandra ieslākumā ievad vārdos, ka jo 90. Gadu mēs esam zaudējuši kaut ko tuvu pie 30% iedzīvotāju, un šobrīd atbilstoši CSP ekspertu aprēķiniem mēs esam uz gada sākumu 1,950,116 iedzīvotāju. Varbūt arī vērts atgādināt, ka tas īstībā ir rēķināts pēc CSP izstrādātās metodes, kuru pamatā papildes visai pieejošai informācijai, kas ir tātad pieejami dažādos datu avotos, ir arī tiek izmantots dažādu reģistru dati, tātad aprēķinu laika gaitā ar matemātiskām metodēm izmantota tiek vispiemē informācija plus dažādi reģistri, tās vairāk kā 40 reģistri. Nu, šis attēls, es domāju, ka šobrīd varētu būt šonedēļ vai īpaši populārs, ir raksturo iedzīvotāju skaita izmaiņas 17. Gadā, salīdzinot ar 11. Gada datiem Republikas pilsētās un novados. Šī krāsu gama rāda gan iedzīvotāju skaita palielinājumu, gan samazinājumu dažādās teritorijās. Tad, ja salīdzinām šo laika periodu, kā jūs redziet uz attēlu salīdzinājumu ar 11. Gadu, tad iedzīvotāju skaits ir pieaudzis pierīgas reģionu novados, bet visstraujāk iedzīvotāju skaits ir samazinājies Latgales dienvidu daļā un Strenču novadā, tātad tur, kur jūs redziet, tumšākās krāsas tonējumu un šī leģenda, kas apakšā rāda stāsta par to, par kādu procentu īpatsvarī notikušīs izmaiņas. Tātad reģiona griezumā iedzīvotāju skaits ir palielinājies tikai Rīgā, savukārt par 1,8 tūkstošiem iedzīvotāju, savukārt vislielākais iedzīvotāju skaits samazinājums joprojām bija
Latgales reģionā par 6,3 tūkstošiem iedzīvotāju. Īstenībā iedzīvotāju skaits sarūk visās pārējās Republikas pilsētās, tātad izņemot Rīgu, un visstraujāk ir samazinājies Rēzeknē, Liepājā, Daugavpilī, Ventspilī, Jēkabpilī, bet vismazāk Jelgavā. Un no 110 valsts novadiem tikai 9 ir iedzīvotāju skaits pieaudzis, un tie pamatā ir pierīgas reģiona novadi. Vislielākais iedzīvotāju skaita pienaugums bija Carnikavā, Babītē, Ādažos, Garkalnes novadā. Carnikavas novadā iedzīvotāju skaita kāpums bija līdzīgs kā Rīgā. Šeit varbūt varētu atsaukties uz tādu aspektu, ka iedzīvotāju skaita izmaiņas arī ietekmē dažreiz normatīvu aktu izmaiņas, dažādas atlaides, sociālie bonusi, kas arī aicina iedzīvotājus sakārtot savus dzīves vietas statusu un deklarēties varbūt tajā vietā, kurā viņš arī īstenībā dzīvo. Šis attēls, manuprāt, ir ļoti daudz un nozīmīgi mums pastāsta par iedzīvotāju dzimuma un vecuma struktūru. Šeit ir labi redzama demogrāfisko procesu norise valstī. Ārējā kontūra raksturo šos rādītājus 2000. Gadu sākumā un iekšējā 2017. Gadu sākums. Un varam redzēt, ka salīdzinot iedzīvotāju dzimumu un vecuma struktūru šajos divu periodu sākumā, ka ir būtiski samazinājies jauniešu un darbspējīgu iedzīvotāju skaits, pie tā nedaudz arī pieskaršos nākošajās komentāros, un nedaudz ir palielinājies bērnu skaits un to iedzīvotāju skaits, kas ir vecumgrupā ar 75 gadiem. Struktūra, kura raksturo pastāvīgi iedzīvotāju galvenās vecumgrupas un arī iedalījumās par dzimumiem, tad redzam, ka jau ilgstoši šī tendence, redzam, ka sieviešu skaits ir īpatnē struktūrā ir augstāks un 54,1% no kopējā iedzīvotāju skaita ir sievietes. Tad ir mainījies izņemot šeit pārējot pie rādītāji, kas raksturo darbspējas iedzīvotāju skaitu. Šeit ietekme ir arī šīm likuma izmaiņām palielinoties pensionēšanas vecumam, palielinās arī šo iedzīvotāju skaits un salīdzinot ar iepriekšējo gadu ir palielinājis par 23 tūkstošiem virs darbspēja vecumā. Samazinās, precīzāk otrādā, palielinās darbspējas vecuma skaits un samazinās, kas ir virs darbspējas vecuma, kas ir samazinājums 23 tūkstoši. Un īstenībā jau kopš 2008. Gada sākumā ir novērums darbspējīgā vecuma iedzīvotāju samazinājums un arī, protams, būtiski ietekmē migrācijas rādītāju, par ko mēs arī nedaudz jums pastāstīsim. Lietotājus arī parasti ļoti interesē mūsu iedzīvotāju etniskais sastāvs, kā ir mainījušies iedzīvotāju struktūra saistībā ar etnisko rādītāju. Un samazinoties kopējiem iedzīvotāju skaitam, samazinās arī skaitliskajā izteiksmē latviešu skaits. Tai pašā laikā jāatzīmē, ka īpatsvars kopējā pastāvīgu iedzīvotāju skaitā tas palielinās. Un 2017. Gada sākumā latvieši veidoja 72% no iedzīvotāju kopskaita, kas ir par 0,2% augstāks salīdzinot ar iepriekšējo periodu. Tātad šajā te slaidā ir informācija par iedzīvotāju skaitu izmaiņām periodā no 2010. Līdz 2016. Gadam. Un
kā raksturojošie indikātori arī parādās tie, kas tieši ietekmē šo kopējo skaitu. Tātad kopējais skaits turpina samazināties, 2016. Gada laikā ir samazinājies kopējais skaits gandrīz par 19 tūkstošiem, tātad atkal viena vidēja liela Latvijas pilsēta, nosacītā Latvijas pilsēta ir pazudusi no mūsu iedzīvotāju sastāva. Tātad galvenie ietekmējošie faktori, kā jūs redziet, jau ilgstošāku laika periodu, negatīvo pieauguma tendenci, negatīvais dabiskais pieaugums un migrācijas saldo. Kā šeit attēlā varētu redzēt lielākais negatīvais migrācijas saldo, gan bija 2010. Gadā, bet īstenībā arī skatoties šajā laika rindā par gadiem, arī ir diezgan liela ietekme uz kopējo rādītāju tieši šim indikatoram. Tad jau minēju par tādiem joprojām mums negatīvā virzienā ietekmējošiem faktoriem, kas ir saistīts ar ilgtermiņa emigrāciju. Atgādinot ilgtermiņa emigrāciju, pastāvīgās dzīves vietas indikātors, pastāvīgā dzīves vieta ilgāko gadu ir ārpus valsts. Šeit mēs šajā te informācijā redzam, kā visvairāk izbrauc vīrieši. 54,5% ir devušies uz citām valstīm pēc labāka darba, adekvātāka atalgojuma meklējumos, adekvātas dzīves kvalitātes nodrošināšanai. Tad jāatzīmē arī tas, jau ko arī nedaudz minēja pie šīs demogrāfiskās struktūras eglītes zīmējumu, ka trešā ir liels īpatsvars ir tieši darba spējīgā un aktīvā vecuma iedzīvotāja, kas izvēlās doties darba meklējumos ārpus valsts. Trešā daļa, jeb 30,2% emigrējušo iedzīvotāju bija vecumā no 25 līdz 34 gadiem un arī tikpat daudz vecumā no 35 līdz 49 gadiem. Tātad joprojām zaudējām šos aktīvos darbspējīgo iedzīvotāju daļu, kura izdara šo izvēli un dodās darba meklējumos uz citām vietām. Imigrācija ir arī noteikts iedzīvotāju grupas, kas atgriežas vai arī atgriežas valstī vai izvēlās mūsu valsti par savu dzīves vietu ilgstošākā laika periodā. Iebraukuši kopumā ir 8345 iedzīvotāji un kopējā skaitā mazāk ir atgriežas sievietes, 43,2% no šī kopējā skaita, lielāks tātad 56,8% ir vīriešu daļa, kur ir izvēlējusies Latviju par savu dzīves vietu ilgākā laikam periodā. Un puse no, varbūt tā ir tāda pozitīva ziņa šajā kopā, šajā informācijā, ka puse no iebraucējiem bija vecumā no 25 līdz 49 gadiem. Te ir varbūt vēl viena tā ir vērtējuma ziņa, drīzāk gan redzam kā pozitīvu ziņu, ka vairāk nekā, nu, jūs redziet, ka ir arī parādās, ka atgriežas zemākajā vai mazākajā, mazāk imigranti, kas sākās no 0 līdz 14 vecuma grupai, ir 1600 personas. Tad kolēģi ir aprēķinājuši, ka vairāk kā 1000 šiem jaunajiem imigrantiem ir vecumā no 0 līdz 5 gadiem. Un no tiem 600 ir 1 līdz 2 gadu vecumā, un ar tas skaidrojums varētu būt, ka vecāki tomēr izvēlās deklarēt bērnus Latvijā ar domu, ka varētu atgriezties un mācīt, ļaut bērniem mācīties latviešu skolās vai doties Latvijas bērndārus apmeklēt, un tātad ar zinām tādu nodrošinājumu uz turpmāko.
Tas būtu par tiem galvenajiem aspektiem, kas raksturo mūsu iedzīvotāju skaitu, struktūru, etnisko sastāvu, iemeslus iedzīvotāju skaitu izmaiņām. Tagad varbūt lūkšu Sigitu paraksturot nedaudz iespējamās metoloģiskās izmaiņu virzību, kāpēc ir šis ceļš, un dot vienkārši informāciju skaidrojošu par šo datiem, kādi tiks publicēti, un lai jums būtu vieglāk varbūt orientēties mūsu datu bāžu datos. Paldies, jā. Noteikti ir. Ir noteikti dzirdēts, ka tuvojās 21. Gads un 21. Gadā plānota tautas skaitīšana jaunā. Un šī tautas skaitīšana tiks veikta tikai no administratīviem reģistriem. Vairs nedosies intervētāji pie iedzīvotājiem uz mājām. Un pārvalde ir uzsākusi ļoti nopietnu gatavošanos. Un varbūt mazliet atkāpjoties, tad, kā jau priekšnieks teica, mēs iedzīvotāju skaitu šobrīd novērtējam, balstoties uz 2011. Gada tautas skaitīšanas, kas bija apsakojums mājās datiem, un audzējam klāt, liekam klāt ļoti daudz reģistrus un mēģinam saprast, kā cilvēki varbūt maina dzīves vietas, faktisko dzīves vietu nosakam, ņemot vērā, ka viņš 11. Gadā ir arī sastapts konkrētā dzīves vietā, varbūt nevienmēr, kur bijis deklarēts. Nu, lūk, un ņemot vērā, ka jaunā tautas skaitīšana būs tikai no administratīviem resursiem, mēs saprotam, ka šobrīd mēs īsti vairs nevaram saņemt ne no viena reģistra precīzi informāciju par iedzīvotāju faktisko dzīves vietu, tāpēc mēs pamazām pārējām uz to, ka uzsāksim publicēt divus skaitus, tas ir faktiskā dzīves vieta un deklarētā dzīves vieta tām personām, kuras mēs uzskatām, ka ir Latvijā. Līdz ar to šobrīd jau mūsu speciālisti ir apkopojuši un publicējuši pirmos datus par statistiskajiem reģioniem, Republikas pilsētām un novadiem. Un šeit ir arī karte, kurās ir redzamas atšķirības, kā tad atšķirās deklarētā dzīves vieta un faktiskā dzīves vieta. Vismazākās atšķirības ir pierīgā. Un lielākās atšķirības varie novados ar mazu iedzīvotāju skaitu, jo tur ir mazi absolūtie skaitļi, piemēram, Baltinavs novadā sasniedz pat 5,6%, bet Rīgā tas ir piemēram 1%. Jā, un varbūt es Sandru palūkšu, lai viņā ir divas jaunas tabulas, praktiski tabulas nav jaunas, bet šīs tabulas ir papildināts ar jaunu dimensiju. Mēs tā tad varam izvēlēties Latviju kopumā, piemēram, Rīgu, to pašu Baltinavu un kādu no pie Rīgas novadiem. Šobrīd dati pieejami par 17. Gadu, bet mēs publicēsim arī pārreikinot atpakaļ uz iepriekšējos gadus un, protams, arī turpinot. Nu, lūk, un šeit ir divas dimensijas, ir faktiskā dzīves vieta un deklarētā dzīves vieta. Vēl joprojām oficiālais skaitlis kopējais nemainās, bet, un tas, ko mēs lietojam, tas ir faktiskā dzīves vieta, bet mēs sākam mūsu lietotājus pieradināt pie tā, kad visdrīzāk pēc 21. Gada būs deklarētā dzīves vieta. Mēs ļoti ceram, ka reģistri tiks sakārtot, uz to arī strādā Pilsonības migrācijas lietu pārvalde un citas atbildīgās iestādes, jo jau šobrīd, kā jau es minēju, šī atšķirība pārsvarā nav ļoti būtiski tiem iedzīvotājiem, kas ir šeit uz vietas, ko mēs esam saskaitījuši. Nu, vienīgi milzīga atšķirība, ja mēs runājam par kopējo iedzīvotāju skaitu. Pašreiz atšķirība ar iedzīvotāju reģistru ir 180 tūkstoši iedzīvotāji. 180 tūkstoši mūsu novērtējums ir pa 180 tūkstošiem mazāk. Tā ir tā informācija, ko mēs šobrīd varējām iesākumā esam snieguši. Mēs droši vien būtu gatavi atbildēt uz jautājumiem, ja tāda rodās. Jā, tagad lūdzu vienu ar jūsu jautājumiem. Palūkšu nosaukt pārstāvēto mēdīju. Esam gatavi atbildēt. Jā, lūdzu vienu. Es gribēju analizēt par šo katolisko ilgtermiņa emigrāciju. Ļoti bieži tiek runāts par to, ka patiesībā jau neviens nezin, cik daudz ir izbraukuši, jo ir šo ļoti grupu nomērīt cilvēku.
nav obligāti reģistrēties, kad viņš dodas projām. Kā jūs nosakāt šos 20574 cilvēku? Tā situācija ir sakojoša. Mums ir ārkārtīgi plaši pieejama informācija personu līmenī. Un šo informāciju personu līmenī mēs salīdzinām visos iespējamos reģistros, kas mums ir. Un ar katru gadu mēs dabonām vēl papildus informāciju par katru Latvijas iedzīvotāju. Un ja šis cilvēks nav nevienā reģistrā, un, protams, jau tur ir matemātiskie aprēķini, tātad viņi nav Latvijā, tātad viņš nav Latvijā. Bet vienlaicīgi mēs ļoti ceram, ka valdība atbalstīs mums iniciatīvu, mēs gribētu nākošgadu un aiznākošgadu veikt migrācijas apsekojumu, papildus migrācijas apsekojumu. Un tas mums ievērojami palīdzētu precīzi novērtēt migrācijas plūsmas Latvijā. Ko nozīmē šāds migrācijas apsekojums? Tas nozīmē, ka mēs esam plānojuši izvēlēties ar statistiskām metodiem izlases veidā 30 000 adreses Latvijā, un viņas apsako divus gadus pēc kārtas. Tās pašas adreses vienā gadā un tās pašas adreses otrā gadā. Un mūsu matemātika ir apreikinājuši, ka dzīvotā informācija būs pietiekoši precīza, lai mēs ievērojam uzlabot mūsu migrācijas statistikas kvotā. Vēl varbūt vienīgi papildināt, ka viņš, protams, jau sākumā minēja, ka tas ir vērtējums pēc metals, tas ir maksimāli labākais, ko šobrīd var šo informāciju iegūt, bet mēs vērtējam, ka tas ir teiksim tā, augsta ticamības pakāpe, augstā kvalitātē, un arī kolēģiem pieejam arī spoguļu statistiku, kur mums ir tāda kontrola, teiksim, indikātori, ar kuriem mēs varam vērtēt, vai nu šī, mans apgalvojums par kvalitāti ir tiešām tāds patiesis. Mūsu sadarbības statistiķa starpā ir tāda, ka mēs dažreiz saņemam arī informāciju, kas nav oficiāli publicēta, teiksim tā. Lūdzu, kas atbildes? Šī ir par reģioniem. Šajos reģionos, kur ir samazinājums cilvēku, tā ir mirstība, vai viņi pārcevis Rīgu, vai kaut ko citu kādu, kas pilnas? Gan, jā. Tu var, gan. Tātad, attiecīgi, protams, arī samazinājums, nu vienalga, tas samazinājums vai palielinājums, ir galvenie indikātori šis dabiskā pieauguma izmaiņas un arī nu, migrācijas izmaiņas. Tā kā samazinājumi, protams, tālāk skatoties šos indikātors, var šos iemesli visticamāk novērtēt, nu, pateikt, kurš ir galvenais, bet spriežot pēc tā, kad kopā pa valsti ir pamat ietekme šiem diviem lielajām negatīvajām, vērtējumi, tas ir tieši tas pats, nu runājot par Latgales, domāju, ka mēs varam runāt gan par šiem abiem diviem teiksim, ietekmējošiem faktoriem, kas ietekmē rezultātu. Tā kā, nu, kas ir kopēji valstī, tas attiecināms arī uz attiecīgi reģioniem. Mēs nemanājam par Rīgu, par Pierīgu. Nu, tā karta, kas bija sākumā uz ekrāna, tā ir apsturoja to rezultātu. Vai mēs varam runāt par konkrēti ietekmējiem atdzīvot vietu, kurā pēc kādu laiku posmu vairs nepastādās, tur nebūs Nu, man liekas, jūs pašas ir gatavojis sižets arī par vietām, kuras ir izdudušas un palikušas tikai plāksnīs. Nu, cerams, jā, bet to ar šīm metodām mēs nevaram noprognozēt, kurā vietā paliks tikai plāksnīte un pāris mājas bez iedzīvotājiem. Šie vērtēšanas metodi dod iespēju runāt par kopējiem radītājiem, kas raksturo konkrēto teritoriju. Lūdzu, nākamais jautājums. Ko? Jā, manis, ko mēs neiekam dabūt. Pirmais iespējas, tie jau 8, 9, imigranti ir vecuma grupā 15-24 gadi. Nu, kaut kā tā ne, pat mums ir samazināts šķiet, nu kā, kursējot pirms pārdaugā, un jau redz tās plūksmes, gan uz Kīpsalu, gan uz Stradiņu universitāti, nu kāda tā. Visi tie studenti, kas atbrauc pie mums uz pusgadu, Erasmus programmas ietvaros, viņi tur nav iekļauti. Nu, pusgads, nē. Pēc tam ir studenti, kas šeit studē ilgāk. Jāsaka, ar šiem studentiem mums ir zināmas problēmas, jo viņiem ir jāņem uzturēšanās atļaujas. Un izrādās, ka uzturēšanās atļauja uz īves periodu ir lētāk nekā uz gadu.
Tā kā mums ir jātiek skaidrībā par katru personu, vai viņam ir tā gada atļauja, vai viņam ir tikai tā īsā atļauja. Bet mēs analizējam visu šo studentus, un mēs zinām arī kopējo skaitu. Es gan jums nenosaukšu, cik mums ir ārzemju studenti, bet tāda informācija mums ir, kas mācās pilnu laiku. Ja? Un viņi ne tikai vecumā līdz 24 gadiem, viņi ir vecāki. Es varētu papildināt, jā, arī pats pilsonības un migrācijas lietu pārvalde ir apstiprinājusi, ka aptuveni 10% no tiem, kas ir saņēmuši uzturēšanās atļaujas un dažādi iemesli dēļ, viņi uzturēt dzīvo Latvijā. Un tas ir ilgtermiņa uzturēšanās atļaujas. Piemēram, tie paši studenti arī varētu būt, ka viņš gadu varbūt nomācās ar trīs visajām atļaujām. Nākamies. Šobrīd tie, kas maina deklarēto dzīvesiet, par tiem var, bet parasti jau to nedara. Un ir dažādi apsvērumi, kāpēc pierīgā dzīvojošais paturēt šo deklarēto dzīvesietu Rīgā pieņems. Viņš varbūt ir nodrošināt bērnam to bērnu daudz no skolu. Un līdz ar to cilvēku diezgan pūtri oficiāli kaut kur reģistros parādi, kurā vietā viņš dzīvo. Nu, mēs nezinām, kur dzīvo Cernikavā deklarējušais lielais iedzīvotājs skaits. Pavisam godīgi. Faktiski. Faktiski. Kuriem faktiski dzīvo? Nav tāda reģistra, kas to var parādīt. Jā. To varētu parādīt, ja piemēram, nu, tautas skaitīšana. Ja aiziet, jā, nu, apciemojot tur dzīves vietā, tad pieņemsim, varētu uztvert šādu informāciju. Bet caur to, kā minējām, caur reģistriem, kur reģistrā viņš parādās, tur viņš arī ir jāuztver. Tā kā droši vien tādas detalizētākas informācijas, ejot dziļākā detalizācija, nevienmēr būs tā ļoti precīzi, kā mums varbūt gribētos, jo viss šī pasākuma galvenais mērķis ir pateikt, cik mēs esam valstī, kādi mēs esam, kāds ir sastāvs, kādās teritorijās, cik mēs aizbraucam, cik atbraucam, bet tas jau tālāk, kas ticamāk ir varētu būt atsevišķi pētījumi jautājumus, kas varētu dot atbildes uz šādiem jautājumiem. Daudz jautājumi. Visi bērni, protams, nebūs zinām, bet tie, tos, ko reģistrē konsulātos ārvalstīs, viņi ar lielāku vai mazāku laika nobīdi nonāk tātad šī informācija arī līdz pilsonības migrācijas lietu pārvaldē, un mēs tāpēc īstenībā šos datus viens no iemesliem, kāpēc publicējam tikai maija beigās, jo mēs gaidām vēl līdz marta sākumam pēdējos datus par dzimušajiem, tā skaitā ārvalstīs. Jā, bet es gribu pretizēt, vai pastāv iespēju, ka viņi piedzīvus tāsarēs, bet viņas reģistrē Latvijā, bet viņi būtu dzīvot, piemēram, Anglijā. Nu, reģistrēt viņus var Latvijā, bet paies gads vai divi, un mēs skatīsimies, ka šis bērniņš pie mums nevienā reģistrā neparādās un nekustās, un viņš tiks aizsūtīts ar laiku nobīdi, tad emigrācijā. Patreiz tādi dati ir pieeja. Nu, tie sešiem bērniem gadu, ko mēs tādā? Viengadīgie, divgadīgie bērni ir tie, kas ir piedekorēti. Tie, ko es minēšu, jā, 600. Bet paies, jo, ja skatās tālāk nākošās vecuma grupas, tur pēc 5 gadiem ir diezgan liels kritums imigrantos. Ja, tad var redzēt, ka nu, neturpinās tā tendence, un līdz ar to tie vecāki ir izlēmuši. Kaut kāda daļa, protams, ir palikuši arī šeit, un kaut kāda liela daļa. Tie, ko es minējuši, ir 652 gadu vecumā, bet viņi pēc, kā Sigita precizēja, kad pēc gada vērtējot, viņi varētu būt vienu visticamāk varētu mainīties tas cipars. Bet tas ir tas, ko šobrīd ir uztverts kolēģi un novērtējuši, ka būtu ieskaitām šobrīd pastāvīgi iedzīvotājs skaitā. Es par jautājumu bija vēl. Nu, jā, tā ir šīm uzkodzīmē, jā, te jūtīgi no atviešu, no atviešu. Tad kas te to atviešu dabisko pieaugumu notika pārstāvājušajā garā, jo tur bija plus 300, pēc tam plus 73 un ap nūru, tad tā svārstoties palika un tur pusis mums vērās. Nu, salīdzinot šo, viņš ir stabils šis rādītājs, dzimstības rādītājs pašai ir stabils. Par ko ir 14. Gadā bija plus 400, 15. Gadā plus 73,
galvas un ar kādādi. 16. Gadsus, kur pusi, nu, jau sakrindīgās. Tad bija dzimušo pārsvars par mirušajiem bija, bet ar savu košu. Un nāc sāmatāt. Mirušo pārsvars par šiem. Mirušie tika pieaug un dzimušie ir apstājuši. Galvenā, jā, galvenā, šobrīd galvenais iemesls ir tas, kad uz nezinām, vai tas ir pavisam ir apstājies šis dzimstības kāpums, vai tas ir kaut kāds īsts pārtraukums, bet un mirušie turpin pieaug, jo kā mēs redzējām, arī tā Eglis augša turpin pieaug. Jā, bet tad 17. Gadu, tad iegrām, vai man plus vai mīnus? Mīnus ir mums no dabīgā pieauguma mīnus, mums ir no 1991. Sāksim to, un arī pašais, tad tas pats to. Tāpēc bāris sadaļa par to latviešu pieaugumu nepieaugumu. Lai, latvieši ir tieši? Nu, jā, nu. Mēs neuzsvēram to savu. Mēs kopējāmies. Pa tautībām, etniskām jūs. Nu. Īpats vairs pieauga, skaits kā tāds. Nu, tad bija 15. Gadā, bija kurs 400. Tā, vēlreiz no galva. Mēs runājam par kopējo, runājam par etnisko sastāvu, par kopējo latviešu skaitu, vai mēs runājam par bērniem? Par ko mēs runājam? Par etniskajā sastāvā. Latviešu kopējais skaits samazinās, bet īpats vairs palielinās, jo kopējais iedzīvotājs skaits samazinās. Tas ir par kopējo skaitu. Par bērniem latviešiem, es, man nav tāds cipar manā priekšā. To mēs jums atsevišķi varam nosaukt. To var atsevišķi apsīties. Nu, bet protams. Līdz 7. Jūnijam būs visi dati. Jā, pilnīgi visi dati, jā. Šodien jau tika publicēta tātad daļa datu, un visi pārējie datiskā kustība un viss parādīsies līdz 7. Jūnijam. Ja vēl ir jautājumi, tad rakstiet. Vienmēr ir tas, jā. Vai vēl kādi jautājumi? Noskaidrojās. Cik mēs varam beigt. Paldies, ka jūs interesi blakus tāpēr kafiju. Varat cienēties kafiju tēzu. Un papildu komentāriem, protams, mūsu eksperta, mūsu priekšnieks ir pieejami.